Viltus ziņas un puspatiesības mūsu informatīvajā telpā ienāk ikdienu, un izņēmums nav arī koronavīrusa uzliesmojums. Tas ir izraisījis viltus ziņu un dezinformācijas izplatīšanos, kas kavē centienus ierobežot pandēmiju. Ar piemēriem, kuros sastopami viltus ziņu elementi studijā Ainārs Rutkevičs. Teju 5000 cilvēku Facebook dalījušies ar video, kurā premjers Krišjānis Kariņš saka, nav vakcīnas, kas var nodrošināt, ka cilvēki nesaslimst. Ieraksta autors gan nav norādījis, ka patiesībā valdības vadītājs to ir teicis pērnā gada oktobrī, kad vakcīnas pret Covid tiešām vēl nebija pieejamas. Portāls Rebaltika LV vēsta, ka Facebook bija ievietots video, kurā Kariņš saka, citēju, diemžēl es visiem gribu atgādināt, ka nav vēl izdomātas zāles, kas var izārstēt slimu cilvēku, nav arī vakcīnas, kas var nodrošināt, ka cilvēks nesaslimst. Ieraksta autors to komentējis ar vārdiem, Kariņš beidzot pateica patiesību. Šāds ieraksts ir maldinošs, jo Kariņa citāts ir ņemts no pagājušā gada 14. Oktobrī notikušās preses konferences, kuras video ieraksts ir pieejams ministru kabineta YouTube lapā. Tolaik neviena vakcīna vēl nebija apstiprināta lietošanai, un to, ka vēl nav ne zāļu, ne vakcīnu, Kariņš norādīja uzsvarot sejas masku lietošanas nozīmi, lai pasargātu sevi no Covid. Pfizer-BioNTech bija pirmā, ko kā efektīvu un drošu lietošanai apstiprināja Eiropas zāļu aģentūra, un tas notika tikai 21. Decembrī. Savukārt pirmā vakcīnu krāva Latvijai, tāpat kā citām bloka dalībvalstīm, tika piegādāta 26. Decembrī. Un vēl šonedēļ parādījās informācija par to, ka Vācijas un Francijas blogeri saņēmuši piedāvājumu par ievērojamu atlīdzību izplatīt maldinošu informāciju par Pfizer-BioNTech ražoto vakcīnu, ko dezinformācijas kampaņas autori gribēja saistīt ar vairāku simtu cilvēku nāvi. Portāls LSM atsaucoties uz britu laikrakstu The Guardian vēstīja, ka piedāvājumu izteikusi Londonas sabiedrisko attiecību aģentūra Faze, kas ir saistīta ar Krieviju. Tās pārstāvji sazinājušies ar vairākiem franču video blogeriem, kas specializējas zinātnes un veselības aprūpes jautājumos, un runājot sliktā angļu valodā, aicinājuši saviem abonentiem paskaidrot, ka mirstības līmenis ar Pfizer vakcīnu potēto vidū esot teju 3 reizes augstāks nekā ar AstraZeneca vakcinēto vidū. Populārais franču video blogeris Leo Grasset, kuram YouTube ir 1,17 miljoni sekotāju, Twitterī publicējis saņemto e-pasta vēstuļu ekrānu uzņēmumus. Kampaņas autoriem, no kuriem viņš saņēmis šo pasūtījumu, bijis kolosāls budžets. Arī populārais vācu blogeris Marko Dročmans, kuram ir 1,5 miljonus sekotāju, publiskojis vēstules kopiju, kurā izteikts analoģisks piedāvājums. Savukārt kāds franču blogeris ar 85 000 sekotāju Instagram tīklā paziņojis, ka viņam piedāvāti vairāk nekā 2 000 eiro par pusminūti ilgu klipu ar attiecīgu vēstījumu. The Guardian vēsta, ka aģentūras fāze vadības cilvēki ir no Maskavas un kā agrāk viņi strādājuši Krievijas uzņēmēju izveidotā aģentūrā. Kā teikts Eiropas ārējās darbības dienesta aprīļa ziņojumā, Krievija ar dezinformācijas palīdzību cenšas graut uzticību rietumvalstu radītajām COVID-19 vakcīnām. Franču mediji spriež, ka fāze vēstījums ir ļoti līdzīgs tam, ko cenšas popularizēt Krievijas vakcīnas Sputnik V izplatītāji. Proti, ka vīrusu vektora vakcīnas, kā Sputnik un AstraZeneca, ir drošākas un efektīvākas par mRNS vakcīnām, ko ražo Pfizer un Moderna. Esiet vērīgi arī jūs, kritiski izvērtējiet publiskajā telpā skanošo informāciju un neļaujiet viltus ziņām un dezinformācijai jūs apmānīt. Studijā bija Ainārs Rutkevičs. Melotājiem īsa atmiņa, bet liela neatlaidība. Izpratni par lokālām un globālām viltu ziņām rodi viltu ziņu detektorā. Piektdienās 15:30. Projektu viltu ziņu detektors finansē Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome no sabiedriskā pasūtījuma līdzekļiem.